Es šeit esmu daudzus gadus nostrādājis un kā saka, gan strādājis arī iepriekšējā sistēmā un šeit es esmu izveidojis uzņēmumu. Šeit man ir ģimene, man teiksim, man dēls, meita uzaug šeit, dēls strādā firmā un vada firmu tagad ir veiksmīgi. Un arī ļoti daudz esam strādājuši pie infrastruktūras sakārtošanas, nu to jau, man liekas, ir katrs saldinieks to ir izjutis. Un kā arī tāpat atbalstam visādas pasākumus, bija nesen svētki pilsētas, tam es tur sādu uguņošanu un visādas gaismas tur efektus. Vienmēr sakot, visas tās lietas, kas mūs saistītas ar saldu un saldus pilsētu, tās arī mūsu lietas mēs uztveram kā savējas un tomēr mums tas ir tiešām pienākums atbalstīt un cīnīties par savu nodu. Tāpēc es domāju, ka saldus arī pārveidojies un arī tas jau, kas to visu dara, tie cilvēki, kas šeit dzīvo. Tad mēs jau tas, kas te notiek ārā uz ielas, to jau ir visu veidojuši to cilvēku. Un tāpēc es domāju, ka saldinieki ir diezgan enerģiski cilvēku pārsvarā. Tā kā saldus novads ir mana Latvijā.